Yes, what else it needs to say? Well, I hope to come to Latvia soon, next year when it's possible to travel. But do you have a special question about Taize? I know everything so well. I'm not aware what I should say. Viņš cer atbraukt uz Latviju nākošu gadu. Bija doma arī šogad, bet, diemžēl tas nav iespējams. Vai kādam ir kāds īpašs jautājums par Taize? Viņš saka, es tik daudz ko zinu, kad iespējams, ka tas nemaz, ka viņš nezina, ko varētu cilvēki nezināt par Taize. Ja jums ir kādam jautājums, tad ieslēdziet mikrofoniņu un pajautājiet. Hi, Philip. Maybe you can tell something about the schedule of the day, how it happens in Taize. I think it's yes. Important to get to know what happens there and what people are doing there. Par dienas kārtību Liena jautāja, kāda ir dienas kārtība Taize? Tas būtu svarīgi zināt, kas tur īsti notiek. Actually not easy to tell a typical day because we have so different works and the days for us are very different. But what we all have in common is we have 3 prayers a day. This is always in the big church. And you will have one of prayer with the same songs we sing later. Then we have lunch together, but this is nearly everything all brothers have together. And sometimes we have a Bible introduction, or also Bible introduction for the young people. Mm-hmm. But then let me translate. Tātad īsumā viņiem ir satikšana, viņi satiekās brāļi 3 reizes dienā uz lūgšanām, līdzīgi kā mums būs šovakar. Ko vēl viņi stāstīja? Es jau aizmirsu pusi. I forgot what did you share? Sorry. Yeah, just we had 3 prayers a day. This was the most important thing I said. No, but you eat as well and you work as well. You don't you don't sleep lazy like all day long, right? No, we work as well. This changed actually a lot because we started to make biscuits, cookies, so that we have something to sell. Because we are not paid for being brothers, so we need to somehow win our life. And we did all this with the pottery, so we do pottery usually, but this we could only sell to people come to Taize. So in the moment, nobody was coming to Taize anymore. We have had no income at all anymore. So we needed to find something that we can send. And so we started making biscuits. Okay, so vienkārši parasti viņi strādāja taisot dažādas māla izstrādājumus, ko iegādājās cilvēki, kas devās uz Taize. Tā kā cilvēki nevar doties uz Taize, tad līdz ar to viņiem ir jāizdomā kaut kas cits, un tad viņi šobrīd cookies, you make cookies? Yes, we make cookies, yeah. Viņi pārdod cepumus. Yeah, and then we sell them and on markets and so on. But this is actually quite special this year because the things we did before, we couldn't do anymore. We cannot travel anymore. We have no one here anymore. So we still have all the works in the community, like cooking for us, like keeping care on a sick brother. But we have had no income anymore. So that's why we started with the cookies. Okay. Tad, ja tā kā viņiem nav vairs, viņi vairs neceļo, kā viņi iepriekš darījuši, un daudz ko citu viņiem ir izmainījies ļoti, ietekmēs arī šīs Covid viņu situāciju, kā tas ir bijis līdz šim. Bet jā, viņi tagad rūpējās cepot šos cepumus par savu iztikšanu. And I mean, many works are just inside the community, like I said, you need to clean something. We have been cleaning the church very deeply the last time because one of my main duties is I'm a kind of a sacristan, so I see the practical things in the church, for the robes, for the candles and so on. And as there have been only small prayers with few people, we used the time to arrange the stocks and to clean many things. And we're still going on with this. Viņiem ir daudz arī praktiskie darbi. Viņš pats darbojas sakristējā ar tērpiem, ar dažādām lietām, baznīcas tīrīšanas un tādas lietas. But yeah, we also have animals, and in the last 3 weeks we got 14 lambs. So now we have many small lambs that somebody needs to look after. Viņi rūpējas arī par zvēriņiem, jeb mājdzīvniekiem. It looks very beautiful. But this year actually we probably work less than in a normal year because we have been very orientated to the meetings. And they don't happen, yeah.
Un šis gads iznāk viņiem, ka viņi strādā mazāk nekā normāli. Parasti visi bija par un ap šīm tikšanās reizēm, jo jaunieši tur brauc diezgan regulāri. I have a question here in the chat room. Can I read that for you? Yes. Okay. Ilvis asks if Taize is only in Europe or also all around the globe. Well, the main thing, Taize, most brothers are really here in Taize. We do have some brothers who live in fraternities on other continents, in Brazil or in Cuba or in Bangladesh or Korea or Senegal. But this is thought to be provisional. So in theory, they should come back here. So we're really one community all living together. We are not a congregation with many monasteries. There has been once an idea to make something similar in the United States, but then Brother Roger stopped it in the last moment. He said, no, we need to stay all together. Okay. Tātad pamat kopiena ir Taize uz vietas, bet ir kādi brāļi, kas dzīvo arī citos kontinentos, citās pasaules zemēs. Tās tikšanās gan notika visādās vietās, bet tieši kā brāļu kopiena, viņi pamatā ir tieši Francijā, turpat Taize ciematiņā. So, but usually we would be traveling a lot. But this year we are very, very limited. So, yeah, mainly now we are really living monastically in Taize at the moment. Very much. Tagad viņiem tiešām šogad iznāk dzīvot tādu vairāk klosterim līdzīgu. Dzīve vairāk tāda, kā ir bijusi, jo līdz tam viņi tiešām ceļoja daudz un tādas lietas, kādas kā jau ar jauniešu tikšanām vairāk bija saistīts. Thank you. Thank you. How long are you in the community, Brother Philip? How long am I? I came 2010 to be permanent. So there's some young people who stay a longer time in Taize. This is 2010. And I became a brother 2011. So it's okay, now 10 years you're so 10 years. Yes, it's wow. 10 years. Time is flying. Yeah. It's amazing. And you come from Germany, right? I'm from Germany, yes. Tad viņš oriģināli ir no Vācijas, un viņš pievienojās kā uz pastāvīgu permanent. Pastāvīgi tajā kopienā 2010. gadā, 2011. gadā kļuva par brāli, tā kā viņam tieši 10 gadu jubileja šogad. Now we have two steps. So once you take the rope to become a young brother, and then there's a certain moment you do your lifelong commitment. And this year there are quite many who will do their lifelong commitment. So we will have many small celebrations this year. Wow! Šogad ir daudz brāļi arī, kas dos šo solījumu, tā kā viņiem būs ko svinēt. Interesanti. Yeah. We don't have a brother from Latvia yet, do we? Not yet. We have been hoping for one, and Brother Miss, you have had once a permanent where he was hoping that he becomes a brother, but then he met a girl in Taize. Yeah, sorry. Nav vēl no Latvijas brālis. One more question here. Do you, as a community, do you have separate services, like for every, like Catholics have their own services and then Protestants have their own? And something like that? Or how do you do that? Very rare. I mean, the 3 prayers a day, they're all together. Lūgšanas ir kopā visiem? The main service on Sunday, it's a Catholic Eucharist, but in Taize, also as Protestants, we take Catholic Eucharist. And we have sometimes, if there are many groups, we have during the group Orthodox liturgies or Protestant services for those who come, yeah. But this is not regular. This is, we see which group is there and then we give them a place. Jā. Tad pamatā ir tā arī, kad aizbrauc uz Taize, tad atkarīgs no tā, kas ir ieradušies. Piemēram, ja ir luterāņi, tad arī svinās luterāņu dievkalpojumu, bet viņi svin, laikam, svētdienās, cik es sapratu, katoļu visi, un protestantiem ir kaut, jā, bet ļoti reti kaut kāda pareizticīgo un tādas lietas. Okay, very specific questions. How many of you guys? Oh, that's for our auditorium.
Cik no jums pirmo reizi šodien, kā lai pasaka, piedalās tādā tezē tikšanās? Paceliet tā. Oh, okay, the first time. Okay, good. So they don't know you. Okay, they are first time here for the meeting. But I think, is it the time to start the Bible introduction now? However you want. I'm so eager to hear. Yeah. No. It was very nice to just chat a little bit. Mm-hmm. Ja jums ir jautājumi, vēl būs iespēja ar viņu parunāt arī pēc Bībeles studijas, bet tagad, es domāju, varētu ļaut brālim vadīt mūs. Sameklēsim Bībeles. Sorry. Es kaut kur izdrukāju. Sameklēšu savu papu. I will look for my paper. Sorry. Yeah, okay. I'm ready. Are you? Yes, I'm ready. Okay, so first, when I checked the text, I realized I forgot two furthers in the end, because actually I wanted also to mention the name of God, and it's in verse 14. Actually, I think I gave you 1 to 12. Yes, you did. Okay. Yeah. We can fix that. Yeah. But does everybody has the text, or do we start with reading the text? Or? Let me check. Vai visiem ir sagatavots, vai visi zina, ka mēs šodien studēsim 2. Mūzes grāmatas 3. nodaļu 1 līdz 13, yes? 1 to 13? 14 actually, yeah. 14, līdz 14 tad. Yeah. But you can just read it in Latvian once. Yes. Or, yeah. I can do that then. Yeah. Es nolasīšu priekšā droši vien, lai jūs varat atvērt, sekot līdzi. Man ir vecais tulkojums, bet es ceru, ka būs labi. Jāatrod vēl pēdējie 2 panti. Tad 2. Mūzes grāmata 3. nodaļa 1 līdz 14. Mūzes ganīja Jetrus, sava sievas tēva, Midiāna priestera avis. Viņš aizzina avis pār tūkstnesim un nonāca pie Dieva kalna Horeba. Un tā kunga eņģelis viņam parādījās uguns liesmā no ērkšķu krūma. Un viņš skatījās un redzi, ērkšķu krūms dega ugunīs, bet nesadega. Tad Mūzes sacīja, es iešu tuvāk un apskatīšu šo lielo parādību, kādēļ ērkšķu krūms nesadega. Bet tas kungs redzēja, ka viņš gāja tur lūkot un sauca tam no krūma un sacīja, Mūzu, Mūzu. Mūzes sacīja, te es esmu. Un tas kungs sacīja, nenāc tuvāk, novelc savas kurpes no savām kājām, jo tā vieta, kur tu stāvi, ir svēta zeme. Un viņš sacīja, es esmu tava tēva Dievs, Ābrahāma Dievs, Īzaka Dievs un Jēkaba Dievs. Un Mūzes aizklāja savu vaigu, jo viņš bijās Dievu uzlūkot. Un tas kungs sacīja, vērodams esmu vērojis manas tautas bēdas, kādas tā ir Eģiptē. Viņas brekšanu par tās uzraugiem es esmu dzirdējis, jo es zinu viņu ciešanas. Es esmu nolaidies, lai viņus izglābtu no eģiptiešu rokām un tos izvest no šīs zemes uz labu un plašu zemi, uz zemi, kur piens un medus tek, uz kanāniešu, hetiešu, amoriešu, ferisiešu, hīviešu un jebusiešu zemi. Un redzi, Izraēla bērnu brekšana ir nākus manā priekšā. Un es esmu redzējis tos spaidus, ar kādiem eģiptieši viņus apspiež. Tagad ej, es tevi sūtīšu pie faraona, izved manu tautu, Izraēla bērnus no Eģiptes. Tad Mūzes sacīja uz Dievu, kas es esmu, ka man jāiet pie faraona un ka man jāizved izrēlieši no Eģiptes. Un Dievs sacīja, es būšu ar tevi, un šī būs tā zīme, ka es tevi esmu sūtījis, lai tu izvestu tautu no Eģiptes. Jūs kalposiet Dievam šinī kalnā. Lieni, vai es varu lūgt tev nolasīt pēdējos 2 pantus? Līdz 14? Jā. Bet Mūzes sacīja uz Dievu, redzi, kad es nākšu pie Izraēla bērniem un viņiem sacīšu, jūsu tēva Dievs man ir pie jums ir sūtījis, tad tie jautās, kā viņus sauc. Ko tad, lai es viņiem saku? Dievs sacīja uz Mūzu. Es esmu, kas es esmu.
Viņš sacīja, tā tev jārunā ar Izraēla bērniem. Es esmu tas, mani sūtījis pie jums. Paldies. Okay, audience. So if we see in the beginning of this text that Moses was tending the flock of Jethro, his father-in-law, and so he was guarding sheep. Mēs redzam, ka Mūzes ganīja savas sievas tēva avis. When we see to the life of Moses how the Bible tells us, we see that all in all there's three big parts. Un, kad mēs skatāmies uz šo dzīvi, mēs redzam, ka tur ir tādas trīs lielas daļas. Each of these parts has around 40 years. So the first 40 years of his life, he lives actually as a prince in the palace of the Pharaoh. Then for 40 years, he's guarding sheep. And then for 40 years, he's leading Israel in the desert. Viņam sadalīts tās divas, tā kā viņa dzīve sadalīta pa 40 gadu posmiem. Pirmos 40 gadus viņš pavada faraona pilī, ja. Tad viņš gana 40 gadus aitas, un tad 40 gadus viņš izvada Izraēlu tautu uz apsolīto zemi. It's striking how different these times are. So the first 40 years, living as a prince and being taught in all the wisdom of the Egyptians, he actually get the best education possible in the world in this moment. Un ir pārsteidzoši, cik atšķirīgi ir šie posmi, ka pirmos gadus viņš pavada kā princis Eģiptē, viņam ir augstākā, labākā izglītība, ko vispār var iegūt tajā laikā. And we see that in the end of this 40 years, he tried already once himself a little bit to free the Israelites when he killed the Egyptian. Un galu galā viņa dzīve, šis posms beidzās vai noslēdzās ar to, ka viņš mēģina nogalināt vienu no eģiptiešiem. So even if he was very well educated and formated, he wasn't yet ready for this, but it needed this 40 years in the desert with a very simple work to get him to the point that God could call him. Un kaut gan viņš bija ļoti labi izglītots, tomēr viņš nebija gatavs vēl tam aicinājumam, uz ko Dievs sūtīja, ko viņš aicināja. Viņam vajadzēja šos 40 gadus sagatavošanos, var teikt, laiku tuksnesī. So sometimes in our life also there can be very long periods, like in the desert, like just keeping sheep, like being away from where we wanted to be, and an experience that we have lost many things, but those experiences are sometimes necessary. Un līdzīgi arī mūsu dzīvēs kādreiz ir tādi gadījumi, tādi gadi pat, kad liekas, mēs esam pilnīgi tālu no tā, kur mēs gribētu būt, kur Dievs mūs aicina, ganam aitas, piemēram, ja tas salīdzinājumam. Bet mums ir vajadzīga šī pieredze, lai Dievs varētu mūs aizvest tur, kur mums būtu jābūt. And we see that Moses is coming to the Mount Horeb. Horeb, it actually means desolation. So he is really in the middle of the desert. And God meets him there. Un Mūzes nonāca pie kalna Horebā, ko nozīmē desolation. Tā kā atstāts, kaut kas tāds, man liekas, tas vārds nozīmē. Un tad viņš patiešām ir tā kā viens pats, un Dievs viņu satiek tieši tur. So is God speaking to him in the desert, and God is speaking to him during his daily work, actually. It's during his just doing his all-day routine, God comes to him to speak to him. Tad Dievs runā uz viņu tuksnesī, bet Dievs runā ar viņu, kamēr viņš dara savu ikdienišķo darbu, savu rutīnas darbu, jā. And there's this burning bush, what is quite unusual, but in the same moment it's also modest. It's not a mighty tree, it's just a small bush that is burning. Jā, un šī parādība, degošais krūms, ir kaut kas pārdabisks, kaut kas tāds wow, bet tāpat laikā nekas tāds baigi grezns, nav nekāds milzīgs koks, bet vienkārši krūms, kas deg. And Moses decides that he wanted to go to sea to have a look on this. Mūzes izlēma, ka viņš grib aiziet apstīties uz šo tuvāk. That's a very important word. I don't know if you realized when we read the text how often the verb to see comes. As Moses saw that the bush was burning, then he thought, I will go there and see
Then when the Lord saw that Moses was coming over, and then he is hiding his face because he's afraid to look at God. And when God says he has seen the misery of his people, God has seen the way is oppressing them. So the word to see is very important in this text. Un šajā tekstā, nezinu, vai jūs pamanījāt, bet ļoti bieži pieminēts vārds redzēt, jeb skatīties, kad Mūzes ierauga šo krūmu, tad viņš ies tuvāk un apskatīt, tad viņš gāja apskatīt, un tad Dievs arī tur kaut kur tālāk vēl runā, ka viņš redz un arī atklāja, ka viņš redz Izraēlu, ka viņš redz, kas ar viņiem notiek, un ka tam ir ļoti liela nozīme, ka tik bieži tiek pieminēts vārds redzēt. So that's very important about the way that Moses meets God. Of course, God comes to him in a surprising way, but Moses also wants to see. Tas ir būtiski šajās attiecībās Mūzum ar Dievu, jo, protams, Dievs grib viņu satikt, bet arī Mūzus grib redzēt Dievu. Brother Alois have written his message for this year about hoping in season and out of season. He's encouraging a lot to be attentive to the small signs and to learn to see what is happening. Brālis Alois šogad ir uzrakstījis tādas pārdomas, un tieši arī tur ir pieminēts tas, ka mums jāpamana tās mazās lietiņas, jāierauga tas, ko Dievs jau dara. And when God sees that Moses is coming, that he wants to see, he's actually calling him by his name. Un tad, kad Mūzus grib iet apskatīt un grib redzēt, kas tur notiek, Dievs patiesībā sauc viņu vārdā. You know, in the Bible, the name is much more than just to distinguish two persons, but it's really something what has to do with who the person really is. So he's really calling Moses by his name. Un Bībelē dotais vārds cilvēkam ir tiešām nozīmīgs. Tas nozīmē vairāk nekā tikai atšķirt viena no otra. Un tas nozīmē, jā, vienkārši, ka Dievs jau zina un sauc viņu vārdā. Tas ir ļoti būtiski. But then Moses is not allowed to come close on the way, but he needs to put out his sandals. So, because he's on holy ground, he cannot just work. Even if it's happening in his all day, now he needs to adapt to the holy space. Un arī interesanti, kad tur teikts, ka Dievs saka viņam, lai viņš nenāk tuvāk, bet viņam jānovelk apavi, ir kurpes, jo tā vieta, kur viņš stāv, ir svēta. Lai gan liekas, tas tāpat zem, kā līdz šim tur viņš steigās, bet Dievs ir nodalījis to par svētu zemi. And then we have this passage when God speaks about that he sees the misery of his people in Egypt. Un tad ir daļa, kur ir teikts, ka Dievs redz savas tautas ciešanas Ēģiptē. Again, this idea of seeing, and he brings also Moses so that Moses can see again the misery of his people. Un viņš arī dara tā, lai Mūzus ierauga šīs ciešanas, kas ir viņa tautai. So it's not a contradiction to meet God and to see the needs of the people around us, but actually one is leading to the other. So the meeting with God is also leading towards that he can see the needs of his people. Un tātad arī tad, kad mēs bīstamies Dievu un ejam viņu tuvumā, tas nav nekas pretējs, ka mēs redzam arī cilvēku ciešanas. Tas nedod nekādu, tas ir tieši tā kā Dievs redz, viņš redz tās ciešanas. Citreiz cilvēki jautā, kur tad ir Dievs, ka tik daudz ciešanas, bet Dievs to redz. So God is sending Moses to go to free his people, and Moses asks, who am I that I should go to the Pharaoh? Tad Dievs grib sūtīt Mūzu, lai atbrīvotu savu tautu, un Mūzes viņam saka, kas es esmu, kas es tāds esmu. Probably when this event would have happened when Moses had been 40 years old, he would not have asked this question. Un ja Mūzum būtu 40 gadi, viņš droši vien nemaz tādu jautājumu neuzdod. Because he was a prince of Egypt, he knew he was very well educated. He thought, okay, I am the man to do this. Jo tad viņš bija Eģiptes princis un izglītots cilvēks. Skaidrs, ka viņš ir tas, kurš atbrīvos. But now he's an old man and he knew he did many mistakes in his life and he's very unsure.
Un tagad viņam ir jau, viņš ir gados, viņam ir 80 gadi, viņš vairs nav pārliecināts, un daudz dzīvē kļūdas arī pieļāvis, viņš vairs nav tik pārliecināts par sevi. And also often when God asks us to do things, or when we know that we should do something, we can be hesitating a lot about our gifts and who we are. But yeah. Un dažreiz arī mums tā ir, kad Dievs aicina mūs kaut ko darīt, mēs varam būt tādi nepārliecināti, nedroši, vai tiešām man tā dāvana ir, lai to varētu izdarīt. But God asks us simply to trust in His word. Un tad Dievs mūs aicina uzticēties viņa vārdam. Because on the question, who am I? The answer on the question, who am I, is I will be with you. Jo uz jautājumu, kas es esmu, Dievs atbild, es būšu ar tevi. In the New Testament, there's this nice story that I like a lot, where Jesus is giving bread and to eat to 5,000 people, just with some bread and some fishes. Jaunajā darībā ir tāds stāsts, kurš ļoti brālim Filipam patīk, kur Jēzus dod zivis un mājas 5,000 cilvēkiem. The interesting thing in the story is when Jesus have been able to do this just with some bread and some fishes, he would also have been able to do this just with nothing. He could have given to eat to all those people just with nothing. Interesantā lieta ir tā, ka tur ir tās 5 maizes un 2 zivis. Kad no tā Jēzus pabaro, viņš taču tikpat labi varēja pabarot no nekā. But he didn't want to do it with nothing. He first asked his disciples, what do you have? And the disciples need to bring what they have. Viņš vispirms prasa mācekļiem. Viņš nedara to ne no kā, viņš prasa mācekļiem, bet kas jums ir? Un tad viņi nes to, kas viņam ir pie Jēzus. Yeah. So God is not worried about that Moses maybe not gifted us so, but he will be with him. Tad Dievs nav par to galīgi satraucies, ka Mūzes nav īstā persona, kur aicināt. And then we see that God says that the sign that he has been will be that they will worship God on this mountain. Un tad viņš saka, ka tā zīme būs, ka viņš ir sūtījis Mūzi, ir tā, ka viņi kalpos Dievam šī kalnā. I guess that Moses would have liked to have another sign, something that comes before. Un tā, iespējams, ka Mūzes gribētu, lai būtu kāda zīme, kas nāk viņam pa priekšu. I was very touched once by an old pastor that I knew, who said that he has been hesitating and doubting all his life. And it's just in the end of his life that he can give praise to God for his life. Viņš reiz arī saticis tādu mācītāju, kurš ļoti šaubījās par savu dzīvi, visas dzīves garumā, tik līdz pat mūžu galam. So sometimes we go without seeing many things, and it's just by looking back that we see that God was there. Jā, un tikai dzīves galā viņš varēja redzēt, ka pateikties, par ko viņam pateikties, un dažreiz tā arī mums ir, ka mēs nevaram redzēt uz priekšu, vai arī šajā situācijā, bet tikai tad, kad laiks ir pagājis. But then Moses still asks for the name of God. He wants to know what he needs to tell the Israelites who he is. Un tad Mūzes jautā Dievam, kāds ir viņa vārds. Viņš grib So pateikt, kad viņu sūta. There are 2 questions that Moses asks. One question is, who am I? The other question is, who are you? Un ir 2 jautājumi, ko Mūzes jautā, kas es esmu, un otrs jautājums, kas esi tu? And these 2 questions are very related because, he becomes himself also in the meeting with God. He needs to get to know himself in the 40 years to be able to see God, to understand God. And also when he can meet God, he understands again something about himself. Un tie ir būtiski arī viņam pašam saprast, viņam pagājuši 40 gadi, lai viņš iepazītu to, kas viņš ir, un iepazītu arī Dievu, kas viņš ir. And then there comes this name of God, this I am who I am. Un tad ir šī frāze par Dievu, ja Dieva vārds, ka viņš sacīja, es esmu, kas es esmu. You can actually translate this in many different ways. You could also say, I am who I will be, or I am who I have been. There are many different translations. To var tulkot arī, es esmu, kas es esmu bijis, vai es esmu tas, kas es būšu. Actually, in the New Testament, this name comes a lot. In the Gospel of John, when there are all these phrases of Jesus, where he says,
I am the bread of life. I am the light of the world. I am the door to the sheep and the resurrection of the life. I am the good shepherd. I am the way, the truth, and the life. I am the true wine. If you're saying this in Aramaic, it's associating this I am always the name of God. Un Jāņa evaņģēlijā ļoti daudz ir pieminēts, ko Jēzus pats par sevi saka. Es esmu pasaules gaisma, es esmu dzīvības maize, es esmu durvis, es esmu labais gans, es visu neatceros, ko viņš teica, ne tur tā norakstīs, es neatceros. Bet jūs varat izlasīt, ko viņš saka. Un ka tas aramiešu valodā ļoti asociējās, ne, saistās ar to, kas ir teikts šeit, tieši tie paši vārdi. Es esmu. That's why some people have been angry about this, what Jesus said, because with his I am phrases, he made him a little bit similar to God. Un tāpēc ļoti daudz cilvēku sadusmojās Jēzus laikā uz viņu par to, ko viņš teica, jo to, kā viņš var teikt to, ko Dievs saka par sevi. When I speak about the name of God, I realize that I skipped something, because in the middle he says about himself that I am the God, your father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. Jā. Šeit arī Dievs runā, norāda brālis Filips, kad par to, kas viņš ir. 6. pantā Dievs saka, es esmu tava tēva Dievs, Ābrahāma Dievs, Īzaka Dievs un Jēkaba Dievs. And with the way he speaks this, he also says that it's the same God that led Abraham, and it's the same God that is calling Moses. And also today, it is the same God. And in this name, I am who I am, there's the same thing, I do not change. And this is interesting for us to know that the God we meet today, he didn't really change this time. It's really the same God that appeared to Moses in the burning bush that is now meeting us in the prayer. Un tas ir svarīgi, jo tas nozīmē to, ka Dievs nemainās. Viņš ir tas pats Dievs, kas aicināja Ābrahāmu, kas izredzēja arī Īzaku un Jēkabu, kas Mozu aicināja, un tāpatās viņš ir tas pats Dievs, kas ar mums runā šodien. Tas pats Dievs. Okay, I think there are many, many more things in the text, but I think I leave you with this. Okay. Ir vēl daudz dažādas lietas šim tekstam, bet šobrīd viņš atstās šo šādā veidā. And I'll let you organize how it works with these groups now. Jā, un tad mēs mēģināsim sadalīties grupās. Ir jau sadalīts izrādās, un tur būs jānospiež podziņu join, ja? Man tā šķiet, ka viņas liks kopā un tā. Bet varbūt arī nebūs. Labi, uz tikšanās! Katru nakt mans kārs augst pēc tevis, kungs, un dvēsele tevis ilgojas. Katru nakt mans kārs augst pēc tevis, kungs, un dvēsele tevis ilgojas. Katru nakt mans kārs augst pēc tevis, kungs,
Svētīgs, kam pārkāpumi piedoti, kam grēki nolīdzināti. Svētīgs tas cilvēks, kam tas kungs nepielīdzina viņa vainu, kuras sirdī viltības nevajag. Misericordias Domini, in aeternum cantamus. Kamēr es klusēju, mani kauli panīka, un man bija jāvaida cauru dienu, jo tava roka smagi gulās uz mani dienām un naktīm. Mans spēks izkalta kā zeme vasaras bulā. Misericordias Domini, in aeternum cantamus. Tad es atzinos tev savos grēkos un neapslēpu savas vainas. Es sacīju, es izsūdzēšu tam kungam savus pārkāpumus, un tu piedevi man manu grēka vainu. Misericordias Domini, in aeternum cantamus. Tādēļ, lai ik viens ticīgais tevi piesauc posta laikā, kamēr tu esi atrodams, ja arī lieli ūdeņi veltos, tie viņu neaizsniegs. Tu esi mans patvērums, tu mani sargāsi briesmās, tu liksi atskanēt ap mani pestīšanas gavilēm. Misericordias Domini, in aeternum cantamus. Es tevi mācīšu un rādīšu ceļu, pa kuru tev jāstaigā. Es pār tevi turēšu nomodā savu aci. Neesiet kā zirgi, kā mūļi, kam nav saprašanas, kam iemaukti un laužņi jāliek mutē, kad viņi negrib nākt pie tevis. Misericordias Domini, in aeternum cantamus. Bezdievīgajiem ir daudz sāpju, bet kas uz to kungu cer, to viņš ietin savā žēlastībā. Priecājieties par to kungu jūs taisnie un gavilējiet visi, kam ir skaidra sirds. Misericordias Domini, in aeternum cantamus. Misericordias Domini, in aeternum cantamus. Misericordias Domini, in aeternum cantamus. Bet, kad tu Dievu lūdz, tad ej savā kambarī, aizslēdz savas durvis un pielūdz savu tēvu slepenībā. Un tavs tēvs, kas redz slepenībā, atmaksās to tev. Un kad jūs gavējat, tad neesiet saīguši kā liekuļi, jo tie dara savus vaigus nejaukus, lai radītos ļaudīm kā gavētāji. Patiesi es jums saku, tiem jau ir sava alga. Bet, kad tu gavēji, svaidi savu galvu un mazgā savu vaigu, ka tu nerādies ļaudīm kā gavētājs, bet savam tēvam, kas redz slepenībā, un tavs tēvs, kas redz slepenībā, tev to atmaksās.
slāpes mūs vada, vienīgi slāpes mūs vada. Mēs naktī ejam caur tumsu un ilgstam pēc dzīvā ūdens. Vienīgi slāpes mūs vada, vienīgi slāpes mūs vada. Mēs naktī ejam caur tumsu un ilgstam pēc dzīvā ūdens. Vienīgi slāpes mūs vada, vienīgi slāpes mūs vada. Mēs naktī ejam caur tumsu un ilgstam pēc dzīvā ūdens. Vienīgi slāpes mūs vada, vienīgi slāpes mūs vada. Mēs naktī ejam caur tumsu un ilgstam pēc dzīvā ūdens. Vienīgi slāpes mūs vada, vienīgi slāpes mūs vada. Mēs naktī ejam caur tumsu un ilgstam pēc dzīvā ūdens. Vienīgi slāpes mūs vada, vienīgi slāpes mūs vada. Mēs naktī ejam caur tumsu un ilgstam pēc dzīvā ūdens. Vienīgi slāpes mūs vada, vienīgi slāpes mūs vada. Mēs naktī ejam caur tumsu un ilgstam pēc dzīvā ūdens. Vienīgi slāpes mūs vada, vienīgi slāpes mūs vada. Mēs naktī ejam caur tumsu un ilgstam pēc dzīvā ūdens. Vienīgi slāpes mūs vada, vienīgi slāpes mūs vada. Mēs naktī ejam caur tumsu un ilgstam pēc dzīvā ūdens. Vienīgi slāpes mūs vada, vienīgi slāpes mūs vada. Mēs naktī ejam caur tumsu un ilgstam pēc dzīvā ūdens. Vienīgi slāpes mūs vada, vienīgi slāpes mūs vada. Mēs turpināsim lūgšanu ar vairākām minūtēm klusumā.
Mūsu Tēvs debesīs, Svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienascho maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Amen. Dievs manas domas vienmēr lai pievērstas tev, jo gaisma tomā mani piemini. Tu palīdzi man tavā pacietību tēvs, tavi ceļi apslēpti man,
Ar tevi augšām celtais Kristu, mēs ejam uz priekšu no viena atklājuma pie nākamā, mēģinot saprast, ko tu vēlies mums, mūsu dzīvē, atveras svētajam garam. Un gars nāk, lai nestu mums piepildījumu lietās, par kurām mēs pat neuzdrīkstējām ticēt. Non mi vedi,